Pats no
Šovakar šeit esam nākuši, lai atzīmētu diezgan nozīmīgu jubileju Drosteliņām 10. Jūsu gadi kā ābeles baltas, jūsu gadi kā vīgriezes zied, ar vējas pārniem aizsteidzas dienas, kā gājputni projām tās iet. Ja apstājieties brīdi piekalnē zaļā, kur rudens bet dzeltenas lapas, saberiet savus gadus Mārtiņa Roža kupenās baltās, lai no jums cienījamās Drosteliņas tie neaiziet. Tas neiet krastā, tas neiet krastā. Tāda jautra dēļa, tādas smaidīgas meitenes, bet tu tik nopietni. Nē, man kā Marijānai Opolopolotai liekas, ka Dātriņa arī tev šodien ir svētku diena, jo tu vadi šobrīd šo dēļa kaltību, kāpēc apsēdies. Priecājies, bija par nopietnu, vai ne? Es domāju, kad ir laiks sākt tādu jautru vakaru, jo 10 gadi Drosteliņām viņas ir tikpat jaunas kā Eiropa Latvijā. Viņas ir nobriedušas, jo viņām ir milzīga skatuves pieredze. Viņas ir svarīgas, jo viņas ir iedibinājušas tradīciju konkursu Zelta kurpīte. Piekritīsiet! Viņas ir īpašas, viņas ir skaistas, un viņas ir jaunas! 2004. gada oktobrī sanāca kopā 8 skrietnes sievas. Iedibināja kolektīvu, un tās bija Marta, Edīte, Loniņa, Regīna, Anna, Veneranda, Laima un Mirdza. Viņas vienkārši gribēja izkustēties. Un kurš tobrīd zināja, ka tas nonāks līdz šai dienai, kad kolektīvā no pirmās dienas šiet, jā, es kaut ko negribu, ir trīs, un viņas vienu solīti panāk uz priekšu. Īpaši aplausi, īpašas gaviles! Visizturīgākās, viskrietnākās, bet viņas visas kopā grib milzīgu paldies pateikt par savu 10 gadu jubilejas reizi visiem saviem iepriekšējiem dalībniekiem un, protams, arī kolektīvu vadītājiem. Tāpēc priekšā aicina šeit skatuves priekšā lūdzu Annu Šteinbergu. Lūdzu Annu. Meitenes
tev pateikties par kopā būšanas laiku, ko tu dejoji drostuliņās. Aplausi! Palīdz Anim, lai visi vēl var uz tevi paskatīties, bet te Veneranas pilnu lūdzu! Lūdzu! Paldies, Veneranda! Edīte Mežmalē! Dāmas pateicis par kopā būšanas laiku arī Lolijai, bet ar tik skaļiem aplausiem, lai viņa Rīgā sadzird. Un, protams, dāmas grib pateikties arī savām bijušajām kolektīvu vadītājām. Pirmā vadītāja bija Daiga Siliņa, kur kolektīvu vadīja gadu. Arī viņa šodien nevarēja ierasties, tāpēc veltam aplausus arī aplausiem Daigai. Meitenes grib pateikties Dacei Rīdvaldei, kur uzdrošināja dāmas labākajos gados dejot līmiņdejas. Tas bija grūts periods viņai, jo uz mēģinājumiem bija jānāk kopā ar 5 mēnešus jauno dēliņu Ralfu. Lūdzu, Dace! Laikam Dace nav. Protams, kolektīvu vadītājs ļoti pateica savai ilgadīgai vadītājai Sandrai Avotiņai, kura kolektīvu vadīja veselus 5 gadus. Uz šo laiku vadītāja bija stingra, jo vēlējās dāmas iemācīt uz skatuves dejot ritmā un arī labi ārēji vizuāli izskatīties uz skatuves. Kopā ar Sandru kolektīvs iestudēja 15 dejas. Un šī kolektīva šī brīža vadītāja Antra Grīnberga. Drostaliņas uzskata, ka Andra ir radoša, stingra un enerģijas pārpilna. Un, protams, dejojošās dāmas grib paldies teikt Vecpiebalgas novada domas priekšsēdētājai Ellai Brīdvaldei Andersonai par vienmēr lielo sapratni. Tam paldies, Ella, tev! Paldies, dāmas! Paldies! Un tagad sāksim šī vakara koncertu. Tikpat jautri un tikpat smaidīgi! Kam dužībā aizdīt mans laiks. Daļīgu
pēdējo siltumu sniet, sirdī tas jāpromī. Jau pagaidīt cērš tik mirklīgi vēl, šis vasaras glās ir tik maigs. Vēl brīdis ar tevi, un nebūs man šāl, kam mūžībā aiztīt mans laiks. Jau pagaidīt cērš tik mirklīgi vēl, šis vasaras glās ir tik maigs. Vēl brīdis ar tevi, un nebūs man šāl, kam mūžībā aiztīt mans laiks.
Ziedējā tevi aizmirstu es, un kā es saucu es, skaista ir jaunība, skaista ir jaunība, tā nenāks vairs, tā nenāks, nenāks vairs, tā neagriezīsies. Skaista ir jaunība, tā nenāks vairs. Vīmādreiz mūžīgā ar 18 laukiem, un par šiem laukiem man bija liels prieks. Un kā es saucu es, skaista ir jaunība, skaista ir jaunība, tā nenāks vairs, tā nenāks, nenāks vairs, tā neapgriezīsies. Skaista ir jaunība, tā nenāks vairs. Vīmādreiz bija kurs ar 18 sāriem, un no šiem sāriem man trīsreibīs. Un tādēļ saucu es, skaista ir jaunība, skaista ir jaunība, tā nenāks vairs. Tā nenāks, nenāks vairs, tā neatgriezīsies. Skaista ir jaunība, tā nenāks vairs. Vīmādreiz metrēdē ar 18 laukiem, un par šiem gadiem man bija liels prieks. Un par es saucu es, skaista ir jaunība, skaista ir jaunība, tā nenāks vairs. Tā nenāks, nenāks vairs, tā neatgriezīsies. Skaista ir jaunība, tā nenāks vairs. No rīta dosies, no rīta dēļes, atstājā mani, meitene, un to es saucu es. Skaista bija jaunība, skaista bija jaunība, tā nenāks vairs, tā nenāks, nenāks vairs, tā neatgriezīsies. Skaista bija jaunība, tā nenāks vairs. Thank you.
Droslīns ir ļoti pateicīgs nejaušībai, kas saved viņus kopā ar šo kolektīvu. Un Droslīns ir dejojuši Kalsnavā gan pagastā ēkā uz mazas skatuves, kamēr kultūras nams bija remontā, gan arī uz lielā, jauna izremontētā kultūras nama skatuves. Un Droslīns atzīst, ka tur ir milzīga laba aura. Tātad dāma deja grupa Magnolija no Kalsnavas. Deja dejo ar mani. Vadītāja Aija Krēle. Esmu
laimīgā. Runā ar mani, runā ar mani, draugs. Kamēr šī zālē zaļā zem kājām nauks. Domā par mani, domā par mani, jautrās mājasaimnieces, drosteliņas pirmoreiz brauca pilnīgi bez steigas, jo Liezeri jau tepat blakus. Un domāja, jo lēnāk brauks, ātrāk tiksi. Bet tā arī sanāca, ka ceļā vai apmaldījās, vai kultūras nams nebija izskrējis viņām priekšā, un dāmas pilnīgi trīcošām kājām bija spiestas deju nodejot pilnīgi pēdējā brīdī uzskrienot uz skatuves. Un viss ir beidzies godam. Ļoti labi nodejojušas. Liezeres dāmu deju grupa jautrās mājasaimnieces. Deja, piemērota šodienai, nāk rudens apgleznot Latviju. Vadītāja Lelde Pieta. Thank you.
pieskarties tām. Man viņa ir viskaistākā, tik un tā. Nāk rudens apgleznot Latviju, bet nepaulies necenties tā. Man viņa ir viskaistākā, tik un tā. Mazliet palielu, lai sasildot savu lakatu dotu, palielu, lai paņemtu klēpī un apmīļotu. Mazliet par mazu, lai palaistu vienu pasaules plašajos ceļos. Par mazu, lai palaistu vienu estīti ceļos. Nāk rudens izgreznot Latviju, bet nepaulies necenties tā. Mums viņa ir viskaistākā, tik un tā. Brīnišķīgi!
Izlasīgajām dāmām no ērgļiem. Ļoti atvaļojos deju grupai no Kaivas par maziņo starpgadījumu, ko es ceru, ka skatītāji nepamanīja, bet puiši gan pamanīja. Tātad deju grupa no Kaivas, Kaiva deja trīs runči. Skatītāji pamanījuši, kad deju grupu Kaiva un Taurevis dejotājs vada viena un tā pati deju kolektīva vadītāja Ilze Cīrula. Tāpat tas ir arī ar ērģu dāmu deju grupu un arī ar drosteliņām, kuras mēs atkal sagaidām skatuves. Un deja nopietna. Veca mīlestība nerūs.
Mūžīgā, mūžīgā, tu man būķi, būķi, būķi.
jo jūs nāks. Uķēs vakarā, uķēs duši sakanā. Mums vēl priekšā nāks, melna, melna, melna nāks. Kā nāks. Pa nākošā dejos deju grupa Almada no Vestienas. Deja saucās vēl vienu reizi. Kļūst mums par efektu, jo tur tā patās vēl būs nulis, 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 jo deju dāmu, deju grupa, drosaliņas pastāvēs inešos vēl 100 gadus. Un, protams, pašas jubilātes atkal krāšņos tērpos, jo dejos deju sasatiku puisīti.
Paša viļņa turpinam koncertu, un es ceru, ka ar šo dziesmu Linda jūs pārsteigs. Lūdzu, Linda, tas būs kaut kas roķīgs. Laudējam, dziedam, kustamies līdzi, jo ir svinam šodien svētkus arī dejai. Dziesmas nosaukums nāc dejot. Labi, uzliksim nosākumu. Jau dzirdējāt ievadiņu? Jā, varat ievadiņu. Jā, tev nav dejot, nāc uz jūs dejot, nāc dejot, nāc dejot. Par mašīnas tur brauc, ļaužu staigā daudz. Nāc dejot, ej, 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 nāc dejot. Nāc, lai visi sauc, šonakt būs uz ielas, viss tev ļauj.
daudzu cilvēku, kur vēl iesējot tu, tev daudzu cilvēku, cik vēl ies tev daudz, tik daudzu cilvēku, kur vēl iesējot tu, tev daudzu cilvēku, cik vēl ies tev daudz. Dejošanas ziņā es noteikti nepārspēju drostaliņus un visu pārējos kolektīvus, bet lai jums jau bija dalšanas gan droši vien. Paldies, Līziņ! Paldies! Nu, spridzināja viņa, vai ne? Uzspridzināja! Paldies tev, Lindiņ! Nākošās dejos Liezeres dāmas, jautrās mājasaimnieces un deja saucās Gulbīšu deja. Thank you.
bagātajām Liezeres dāmām un kā nākošā dāma deju grupa Magnolija no Kalsnavas ar deju Zilija Lini. Thank you.